Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 10. Nodaļas, kur 5. Pantā Jēzus saka tā: lai kurā namā jūs ieietu, vispirms sakiet miers šim namam. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šovakar atkal drīkstam piedzīvot mirkli kopā ar Tevi. Tādu brīdi, kurā mēs ar sirdi un dvēseli varam priecāties par to, ka ir viena lieta šai pasaulē, ko neviens mums nevar atņemt. Un tā ir Tava klātbūtne, Tavs tuvums, un pāri visam Tava mīlestība un vēlēšanās mūs izglābt. Jā, mēs varam to visu aizmirst, mēs varam dzīvot tā, ka mums to visu šķiet nevajag. Bet tik reiz, kad mēs ar nožēlu un sāpēm sirdī vēršamies atpakaļ pie Tevis, vai tik reiz, kad mēs ar mierīgu prātu atkal gribam piedzīvot sastapšanos ar Tevi, visos tajos brīžos, kad mēs Tevi meklējam, Tu esi atrodams. Un tā ir brīnišķīga, patiešām mūsu sirdi sildoša un spēcinoša sajūta un pārliecība, ka Tu esi atrodams, ka Tu esi sastopams. Paldies Tev, Kungs, ka arī šajā brīdī mēs varam tā būt kopā ar Tevi, zināt un apzināties, ka, lai kas mūsu dzīvē šobrīd notiktu, lai kā mēs tīri emocionāli un fiziski justos, lai kur mēs būtu, Tu esi kopā ar mums. Tu nāc pie mums mūsu namā. Un Tavi pirmie vārdi ir miers ar jums. Toreiz pēc augšām celšanās, tā bija pirmā lieta, ko Tu sacīji saviem mācekļiem. Tu viņus iedrošināji, Tu viņus mierināji ar šiem vārdiem – miers ar jums. Un tajā izskanēja Tava labvēlība, tajā izskanēja cerība, piedošana, žēlstība. Jā, tur, caur tiem Taviem vārdiem, viņos arī varēja ienākt gan miers, gan vēlāk drosmi un spēks Tavu vārdu apliecināt un sludināt. Mēs pateicamies Tev, Dievs, ka Tu nāc pie mums, ka Tu mūs meklē. Pateicamies arī, ka Tu aicini mūs tālāk izplatīt Tavu evaņģēliju vēsti. Tu dod mums šo uzdevumu dalīties ar šo lielo dāvanu, mudināt arī citus cilvēkus piedzīvot Tavu klātbūtni. Un Tu aicini kreiz, kad mēs ar kādu satiekamies domās vai darbos, vienmēr vispirms novēlēt šos tik svarīgos lielos vārdus – miers ar jums, miers ar Tevi, miers šim namam, miers šai vietai. Tas ir mūžīgs atgādinājums, ka Kristus evaņģēlijs nozīmē iekšēju harmoniju un saskaņu. Tas nozīmē tādu dzīvi, kurā nevis viss ir sastindzis un tādā ziņā mierīgs, bet kur viss mierīgi plūst un notiek un dzīve var piepildīties. Tāda lieta ir Tavs brīnums, Kungs. Tāds miers nāk tikai no Tevis, no Tavas klātbūtnes. Un to mēs viens otram arī novēlam un esam aicināti novēlēt. Mīļais Dievs, mēs šovakar ieliekam atkal Tavās rokās visu, par ko mēs raizējamies. Tad, kad mēs savās lūkšanās pārdomājam un pārsteigājam savu dzīvi, domājot par tēmām, par kurām gribam lūgt, par cilvēkiem, kurus gribam nest Tavā priekšā. Tad, kad mēs savā sirdī tur pietuvojamies tik dažādām dzīvēm, jomām, jautājumiem, ļauj, ka arī tur mēs tam tuvojamies ar Tavas klātbūtnes apziņu. Arī lūkšanā, ka mēs varam katram un ikvienam novēlēt šo Tavu mieru, lai cilvēku dzīvēs un mūsu dzīvē notiek tas, ko Tu esi gribējis. Māca mums, Kungs, šādi, ar milzīgu dzīļu iekšēju pārliecību, skatīties uz visu, ko mēs redzam sev apkārt, uz visu, kas ar mums notiek. Jo mēs ticam, ka Tavs miers ir dziedinošs. Tavs miers ir tas, kas ārstē mūsu ķermeni, kas dziedina mūsu dvēseli, kas iedvesmo un apgaismo mūsu garu. Tāpēc, Kungs, uzlūko visus mūsu mīļos, tūmā un tālumā,
uzlūko mūsu zemi, uzlūko šo pasauli. Dod, ka mēs savā sirdī varam vēlēt mieru un ka mēs varam piedzīvot, kā tavs miers patiešām visu maina, visu izgaismo, visam dod spēku un iespēju būt. Un dod mums pašiem arī mieru šajā vakarā, lai varam atpūsties, visu tev uzticēt un tad atkal celties jaunai dienai un arī to dzīvot ar pārliecību, ka piedalamies pie tava darba, īstenojam tavus uzdevumus un tu esi mūsu spēks un mūsu miera avots. Bet pār visām citām lietām mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus pats mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.